Re! Viss ēters ir te! Spožā Vācbaltu arhitekta Vilhelma Bokslafa projektētais un 1910. Gadā celtais ūdenstornis Agenskalnā jau sen nepilda ūdensapgādes funkciju. Apmēram 10 gadus tas stāv tukšs. Savulaik uzņēmums Rīgas ūdens torni centās pārdot, iznomāt, un tagad jau vairākus gadus gaisā virmo doma par tā nodošanu citam apsaimniekotājam. Sie Rīgas ūdens funkcija nav nodarboties ar kultūras pieminekļu uzturēšanu, un, protams, ka mēs ar to nevēlamies nodarboties, un tomēr kaut kādi daudz maz šie torņi mums ir jāuztur, un mēs būtu priecīgi par to, ja šie torņi nonāktu gādīgās rokās. Uzņēmums gatavs īpašuma tiesības nodot galvaspilsētas vietvarai. Rīgas domes kultūrvēsturiskā materiālā mantojuma komisijā uzskata, šim mantojumam jārod jauns sabiedrībai pieejams pielietojums. Šobrīd šeit varētu būt pagaidu īrnieki vai pagaidu īrnieks. Un šajā laikā tad mēs gatavojam un pietiekoši ātri mums ir jāgatavo šis investīciju projekta pieteikums, jo investīciju periods šobrīd līdz 27. Gadam. Patiesībā Rīga nekad nav izmantojusi tās Eiropas fondu priekšrocības, ko izmantojuši citas pilsētas tieši attiecībā uz materiālo mantojumu. Jūrmalā, teiksim, tādu vēsturisku ūdenstorni atjaunoja tieši un konkrēti ar šādu veidu finansējumu. Mēs runājam par kaut kādiem, teiksim, 2-4 gadiem, kad mums būs skaidrs, kas īstenībā notiek ar šo toni. Viens no pastāvīgajiem risinājumiem varētu būt ūdens muzejs. Pat laban priekšizpēti un ideju apkopojumu veids kustība Free Riga. Mēs precizējam konceptu un tehniskos nosacījumus, lai mēs varētu šo ēku izmantot pagaidu lietošanā. Un šobrīd scenārijas izstāsts, kā būs pagaidu lietošana kopā ar Līdu tīstību. Jā, mēs esam funkcijas meklējumā, funkcija ir diezgan skaidra pamatā, nozīmē atdzīvināt šīs, šo arhitektūru, šīs vietas ar mūsu paņēmienu, kas nozīmē izveidot cenā pieejamu telpu un piesaistīt partners, kas visbiežāk mūsu gadījumā ir dažādi sociāli uzņēmēji, radošas iniciatīvas, apkaimes iniciatīvas. Šos pieteikumus mēs turpinam uzņēmēt līdz novembra vidum. Iedzīvināt plānots arī Čiekurkalna ūdenstorni, kas tika uzbūvēts kā pēdējais no 4 Rīgas ūdenstorņiem un ir augstākais galvaspilsētā. Kāda gan būs tā jaunā pagaidu vai pastāvīgā funkcija šobrīd nav zināms un lēšams, ka pilnīgai tā sakārtošanai būtu nepieciešams aptuveni 1,5 miljonus eiro. Čiekurkalnā priekšizpēti un funkcijas meklējumus veiks apkaimes biedrība. Un lielā mērā tas, kā sekmēsies ar Āgenskalna torņa jaunās dzīves virziena izvēli, atvieglos procesu, kā iedzīvināt vēsturisko torni Čiekurkalnā. Zāne Brikmane, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.